Re! Viss ēters ir te! Pirmizrāde piedzīvojas režisora Andreja Ēķa filma par to, par ko nerunājam – tabū. Pēc austrāliešu scenārija autora Džoša Lovsola darba motīviem uzņemtā pikantā komēdija par piecu pāru attiecībām un vēlmi rast jaunas emocijas, lai kopdzīvi padarītu vēl kaislīgāku un laimīgāku. Man ir interesanta provokācija, un jo provokācija ir interesantāka, jo tas viss ir vispār interesantāk. Jo tikai provokācijas ir interesantas, jo kīno tā ir visizsākāka provokācija. Skatoties filmu Tabū, skatītājiem tiek dot iespēju caur atslēgas caurumu ielūkoties piecu pāri intīmajā dzīvē un sadzīvē. Katram savas galējības un fobijas. Zanes Daudziņas un Kaspara Goda traģikomiskie tēli pēc psihoterapeita ieteikuma izspēlē dažādas lomu spēles. Debitantes Zanes Aļļēnas tēlu uzbudina vīra raudāšana. Savukārt vispieredzējušākie kinoaktieri Mirdze Martinsone un Pēters Gaudiņš izdzīvo varoņa vēlmi skatīties uz aizmigušu partneri. Ir labi, ka cilvēki var pasmieties, ka cilvēki smējās un par visu filmu runājot. Mums jau visu scenāriju neiedeva izlasīt, mums iedeva mūsu vainas. Kā jebkurš aktieris domā, nu, to varēja tā, to kal varēja savādāk nokalt. Nu, vienmēr it kā nav līdz galam apmierināts. Vislabākais moments ir tieši beigas, jo mums šeit tās nav latviskas beigas, tās ir īstas beigas, kas liek aizdomāties par to, kāpēc mēs vispār esam kopā un kāpēc ir svarīgi runāt. Skatītāja zālē filma izsauc nevienu smieklu šalti un iespējams arī atbruņo, palīdzot pārvarēt personiskos tabū. Patika. Bija smieklīgi un bija ļoti labi aktieri. Viss ainas ir no dzīves, un es domāju, cik talentīgi ir bijuši teiksim, tie scenārija autori, kas spēja notvert tās dzīves ainiņas un tā forši uzrakstīt to visu. Interesants iespējas, ir ko padomāt par psiholoģisko momentu, kāpēc cilvēkiem tā notiek. Viņiem ir visa kāpa daudz, un tāpēc sākās šis jampadracis. Filmas sižetu papildina Riharda Zaļupas oriģināla mūzika. Aneta Lesīte, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.